Tad, kad es dziedu, tad cilvēki visiem uztraucās, ka kaut kur čīkst durvis vai skrien bērni. Bet man šķiet, ka tad, kad es dziedu, es gribu iekļauties tajā, kas notiek man apkārt, un ka tam, kas notiek ar mani, nav jāvērtās manis dziedu. Tad tāpēc ir forši, ka tādi forši, ka viņi skrien. Vai piecēlēs? Mans labais draugs, mans pirmetru draugs, es arī esmu vien maziņš arī, man arī labi, zaļa lapa plaus, un kā to jāpūs, varbūt vairs netā. Man prieks būt šeit. Es nāku no lielas piecu bērnu ģimenes, no Dērvidas, un, ja es atceros savu piedzimšanu, ko es ļoti skaidri neatceros, bet kā stāsta, ka slimnīca atrasta nenotika. Cik saprotu, mamma kāptu kaut ko pat repējām augšā, un tas bija tas mīgs, kad sapratu, ka tagad, un tas notika. Tas ir mans īpašais stāsts, kā es ienācu pasaulē. Atnāk pašas un aiziet pašas, pieskarties vieviņām, kusi, kusītiņām. Pasaule apstāsies pirma brītiņā, pasaule patīk, ka viegli ir. Pieliec man, pieliec roku mazliet, pieliec man, pieliec roku mazliet, pieliec man, pieliec roku mazliet. Oh.
arī ir pasteidzies šajā pasaulē priekšlaicīgi un dzimst ir 34. Nedēļā, bet šobrīd Alvim ir 12 gadi. Un šodien mēs dzirdēsim Mēra Valentīnī sonātu četrās daļās. Lūdzu.
Stop it.